Jaunais gads saistīts ar dažādu petāžu lietošanu, salūta, mājas salūtu organizēšanu, un, protams, tas var radīt traumas. Noteikti jārunā par to, ka jaunā gada arī ir šī te staigāšana no mājas uz māju bieži vien, un varbūt kaut kur ārpus mājas jaungada sagaidīšana, nu ļoti bīstami, ja alkohola reibumā esam ārpus mājas, un kāds niekrīt sniegā vai kaut kur nolēma drusku atpūsties pagulēt, tad tās ir arī nosalšanas risks. Protams, sēšanās pie stūras nekādā gadījumā un alkohola reibumā tas nav savienojams. Un vēl jāsaka, protams, svētki bieži vien ir bīstami veciem cilvēkiem, jo ģimenes dodas kopā kaut kur atpūsties, un bieži vien vecie cilvēki vientuļie seņori paliek nepieskatīti un arī saskaras ar veselības problēmām, un bieži vien mēs tikai pēc svētkiem, pat vairākas dienas vēlāk tiekam izsaukti pie smagiem notikumiem. Tāpēc ļoti aicinu arī padomāt par to, lai jaunā gadā esat pārliecināti, ka jūsu tuvajiem radiniekiem seņoru vecumā viss ir kārtībā. Tad piezvanīt gan vecā gadā, gan jaunā gadā, kaut vai tik mazs solis, vai noteikti var palīdzēt. Jā, mēs, protams, par to uguņošanu varbūt nedaudz pat esam piemirsuši tajā pandēmijas ierobežojuma kontekstā un arī Ukrainas karabēļu šeit esamības kontekstā, kad šī uguņošana vispār nebija atļauta. Ja mēs pieskārāmies nedaudz arī tai Ukrainas tēmai kontekstā ar Ukrainu, mēs par to ģeopolitisko situāciju, kā tas vispār kopumā šobrīd kas notiek, mainīs ir tādu neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta dienu vai kaut kas mainās tādās rīcības scenārijos, algoritmos, ko, teiksim, pielāgotu, darītu, kā būtu, ja būtu? Noteikti ir mainījis, jo, ja mēs runājam un skatāmies uz iepriekšējo laiku, Latvija ļoti mierīga zeme. Mums nenotiek zemestrīces, mums nenotiek liela plūdi, dabas stihijas, mums samērā droši ir arī šis terorismu līmenis nav augsts. Un mēs neesam saskārušies ar tādiem milzīgiem izaicinājumiem, un iepriekšējais laiks mums ir saistījies vairāk ar tādu gatavību teorētiskā līmenī, un varbūt dažbrīd pat ķeksītim var teikt, ne tikai sabiedrības politiķu galvā, protams, arī dienestu galvās, kas it kā ir gatavojušies, un tomēr šodien mēs uz to visu raugāmies jau pilnīgi citām acīm. Turklāt arī apdraudējumu veidu un ir pieauguši šie te dažādie riski, un mums ir ļoti liela atbildība par šo kopējo gatavību gan dienestā, gan arī sabiedrībā kopumā. Pēdējos gados esam ļoti daudz strādājuši pie dažādu mācību scenāriju izpēles, daudz ciešāk sadarbojamies ar nacionāliem bruņotiem spēkiem, zemessargiem, valsts drošības dienestu, robežu sardzi, ikdienā strādājot dažādus scenārijus. Nu jā, un pagājušais gads tiešām iezīmēs rekordu augstu gan mācībās dalībnieku līmeni, gan arī pašu mācību skaitu. Jāsaka, ka ļoti nozīmīgi ir arī gatavība no šiem te dažāda veida resursiem, kas dienestam būtu pieejami tādās situācijās, kas varētu būt, piemēram, militāra draudi. Mm-hmm. Jūs jau sākāt vilkt tādu rezumē par aizvadīto gadu, varbūt tad jūs varētu arī novērtēt, kāds tas īsti ir bijis dienestam, cik izaicinājumu pilns tas ir bijis, kāds ir arī šobrīd nodrošinājums ar ekipējumu. Jāsaka, iepriekšējais gads patiešām bija ļoti jaudīgs, jo ja mēs vēl 2-3 gadus atpakaļ dzīvojām tiešām lielā krīzē un ar tādiem izaicinājumiem, kas mūsu ikdienu padarīja ļoti skarbu un šie attīstības jautājumi nevienu brīdi netika nolikt malā, bet protams, ka tā nebija prioritāte, mums bija jāpārvar krīze, tad šis gads iezīmēs ar to, ka mēs šos izaicinājumus, kas mums bija iepriekšējā laikā arī attiecībā uz attīstību, varam teikt, ka esam sasnieguši tos rezultātus, par kuriem domājām. Mums ir izveidots kompetenču attīstības centrs ar vienīgo Baltijā simulāciju bloku neatliekamā medicīnā prehospitālajā etapā. Tāpat mēs esam pilnībā atjaunojuši mūsu autoparku un šodien varam lepoties tiešām ar Eiropas līmeņa vienu no labākajiem kopumā gan aprīkojuma ziņā, gan auto ziņā autoparkiem. Nu, un jā, mēs varam teikt arī attīstību attiecībā uz IT nodrošinājumu. Mums ir atjaunots virkne programmatūras, virkne IT risinājumu arī brigādēm. Tā kā varam teikt, ka bijis ļoti, ļoti jaudīgs gads. Bet nu nekad nav par daudz attīstīties vēl. Un ko tad tāds, piemēram, nākamais gads jau iezīmē gan papildu finansējumu kontekstā, gan arī par to, ko tad ar to finansējumu varēs izdarīt, kā vēl varēs attīstīties dienests, darbinieki un tam līdzīgi. Nākamo periodu mēs iezīmējam gan kā tādu nozīmīgu infrastruktūras attīstībai, un pabeidzot mūsu strateģiskos uzstādījumus, mums ir jāveic brigāžu atbalsta centru, divu jaunu būvniecību, un arī ir jāatjauno daži tie, kas pašlaik ir morāli novecojušās telpās. To varēs izdarīt? Jā, mēs esam piesaistījuši Eiropas finansējumu, un pašlaik šis ļoti straujiem soļiem dodamies tajā virzienā, lai infrastruktūra tiktu attīstīta dienestā atbilstoši tam, kādas prasības
attiecības ir pret to arī ņemot vairāk, ka mēs esam kritiskās infrastruktūras sadaļa valstī. Un viennozīmīgi tas, kas attiecās uz labbūtību, uz darbinieku labbūtību, mēs esam ļoti daudz izdarījuši, lai sniegtu psiholoģisku atbalstu. Šo tas sistēmiskos risinājumus dienestā, kā arī veselības aprūpes nodrošināšanu un, protams, darbinieku drošību brigādēs. Divu personu brigāžu attīstība? Arī esam runājuši. Jā, šis koncepts arī turpina attīstīties un nākamais gads iezīmēs tādu jaunu soli, jo esam apstiprinājuši jaunu profesijas standartu. Mums ir izstrādāta mācību programma, esam apstiprinājuši arī dienestu kā mācību iestādi, kurā varētu notikt darba vidē balstīta darbinieku sagatavošana. Un jā, esam diezgan tuvu tam, lai varētu teikt, ka šis divu personu brigāžu koncepts būs noslēdzies ar to strateģisko mērķu, kādu mēs savulaik izvirzījām, lai mūsu brigāžu skaits palielinātos, lai mēs būtu ātrāki tuvāk iedzīvotājiem, šī reaģēt spēja uzlabotos un, protams, arī kvalitāte mūsu sniegtajām palīdzībai. Kad tas varētu realizēties, kad tad varētu sākties šīs mācības un kad varētu būt šī divu personu brigādes? Nākamais gads varētu būt tas gads, kad tiks uzņemti pirmie cilvēki, kas mācīsies jauno profesiju, kas būs neatliekamās palīdzības dienesto MT vadītājs, kas būs speciāli apmācīts asistēt ārstniecības personām izsaukumos, ja strādā divatā. Nerad mēs rīta ziņās arī kolēģi vakarā, arī sarunā ar jums, protams, mēs saskaramies ar to aktualitāti agresiju no teiksim, pacientu puses pret NMPD darbiniekiem. Kā ir bijis šajā aspektā šajā gadā? Nu, jāsaka, ka šī problēma ir visur pasaulē. Mēs redzam gan ASV, gan Eiropas valstis ne tikai prehospitālā etapā, bet arī slimnīcu etapā ziņo par šādu situāciju pieaugumu. Un jā, vardarbība pret mediķiem ir tāds viens ļoti liels aktuāls jautājums kopumā veselības nozarē un ir jāveicina dažādu risinājumu meklēšana, lai mazinātu tādu ietekmi. Protams, no vienas puses tas ir darbs ar sabiedrību, izglītošana, skaidrošana, kā tas var atsaukties tikai uz pašu pacientu vai viņu piederīgajiem, kas veic šādu agresību, arī uz citiem pacientiem. Bet, protams, mums ir jāveicina arī dažādu risinājumu preventīvu ieviešana, lai mazinātu šādu iespējamību, ka vispār kāds iedomājas, ka varētu rīkoties agresīvi. Ir arī kāda kampaņa nepieciešama? Es domāju, ka nākamais gads, ņemot vairāk arī Latvijā, esam piedzīvojuši ne tikai neatliekamās palīdzības dienas etapā šos agresijas gadījumus, bet nu, jau arī slimnīcā ļoti skaļi izskanējušos, ka pašlaik patiešām būs tāds nu, jauns grūdienis sarunai un diskusijai gan ar sabiedrību, gan arī ar likumdevējiem par to, kā mēs šo situāciju varam risināt. Mm-hmm. Arī aktuāls jautājums, un tas arī iet kontekstā ar to, ko mēs jau sākumā ieskicējām, ir starpsvētku laiks un tūdaļ arī tātad svētki, kā jūs minējāt, iespējams arī kāds dosies ārpus mājām un ir iespējams arī, ka kādas ķibeles gadās veselības ziņā. Atgādiniet, kad zvanīt neatliekamajai medicīniskajai palīdzībai un kad tomēr labāk netraucēt jums un labāk varbūt vērsties pie ģimenes ārsta, jo nu, ir tomēr būtiska atšķirība. Es gribu atgādināt, ka svētku laikā darbosies ģimenes ārsta konsultatīvais tālrunis 24 stundas diennaktī visos gadījumos, kad ir vieglas veselības problēmas, vieglas traumas, vieglas saslimšanas, aicinu zvanīt uz šo tālruni. Tur būs mediķi, kas sniegs nepieciešamo konsultatīvo atbalstu. Tāpat strādās dežūrārsti svētku laikā un arī, protams, ir iespēja doties uz tuvāko ārstniecības iestādi savā reģionā vai pilsētā, kur cilvēks viņu jauno gadu, bet noteikti visās situācijās, kas ir neatliekams, kas saistīts ar nopietnām traumām, ar apdegumiem, ar pēkšņām sāpēm krūtīs, ar pēkšņu vienas ķermeņa daļas paralīzi, ar aizrīšanos, protams, arī svētku laikā noteikti nekavējoties ir jāzvana 113. Un faktiski vēlreiz gribu atgādināt, jebkurā situācijā, kad ir sajūta, ka šī ir neatliekama situācija, ir jāzvana 113, noteikti saņemsiet konsultāciju arī tad, ja tā situācija neizrādīsies neatliekama un visos gadījumos, ka tas tā būs, brigādes reaģēs un mēs būsim klāt un palīdzēsim. Ko vēlēt dienas darbiniekiem jaunajā gadā? Jauno gadu mēs gaidām tiešām ar tādām lielām cerībām par to, ka mums izdosies strādāt pie labbūtības jautājumiem. Es ļoti ceru, ka mēs arī atrisināsim tos jautājumus, kas saistīti ar darbinieku drošību. Tas tiešām ir svarīgi un vēlu mums visiem būt kopā vienotiem, saliedētiem, patriotiskiem un radīt sabiedrībai, ko nozīmē stiprs gars.
Mēs no savas puses vēlam kaut mierīgāku un mazāk darbu šajā svētku laikā. Vakar teicām paldies policistiem, glābējiem ugunsdzēsējiem. Šodien, protams, sakam paldies mediķiem un arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas darbiniekiem par darbu. Paldies par sarunu. Paldies. Lien Cipuli, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas direktore šorīt pie mums.